Labvakar, draudziņ! Šoreiz gribu tev pastāstīt, kā bebrēns Kraukšķītis sev māju būvēja. Kādas upes krastā dzīvoja bebru ģimene. Tā bija liela, spēcīga bebru cilts. Bebru vectētiņš un vecmāmiņa, viņu dēli un meitas, mazdēli un mazmeitas. Un starp viņiem auga arī mazais Kraukšķītis. Pāri upei bija uzbūvēts liels stiprs dambis. Bet upes krastā atradās bebru mājokļi, vesela pilsēta. Tiklīdz kāds no mazajiem bebrēniem paaugās un tika ieskaitīts pieaugušo kārtā, viņš sāka būvēt sev jaunu māju. Pienāca laiks arī Kraukšķītim ķerties pie savu mājokļu būves. Bet ko domā, Kraukšķītim nepatik lielajā bebru pilsētā? Kas tad te nu par dzīvi? Cits pie cits saspiest šaurībā dzīvojam. Drīz jau pat neapgriezties nevarēs. Zobiem darba pietrūks. Visas apses bērzi jau apgrausti. Vai nu jaunie tik ātri izaugs, sūrojās Kraukšķītis. Vecais bebris padomāja, pakasīja ausi un sacīja. Nu, ko, dēls, ja tēv mājās par šauru, ej pasaulē. Meklē sev jaunu māju vietu. Ceļā tev nekā iedot līdz nevaru. Tik vien kā tēv padomu. Neaizej projām no upes un nepaliec bez draugiem. Un tā Kraukšķītis devās ceļā. Viņa ceļš bija upe. Kraukšķītis peldēja vienu dienu, otru, trešo. Te skatās, brīnum jauka vieta. Viens upes krasts stāvs un augsts, ūdens lejā tumšs un dziļš, bet otrs krasts pavisam lēzens. Cik jauki tādā izskāpt, smiltiņās paviļāties. Un bebrēns izkāpa malā. Apskatījās visapkārt, jauka bērns birsteliņa aug, jaunās apsītes vējā lapas drebina. Vai vēl labāku vietu apmetnei atradīsi? Būvkoki tepat, un ēdamā arī netrūkst. Upē ūdens mīļi un laiski murd, kā paēdis runcis. Šeit likšu pamats savai pilsētai, nolēma Kraukšķītis un nadzīgi vien ķērās pie darba. Zobi iecirtās jaunās apsītes stumbrā, kas skaidrs vien šķīd uz visām pusēm. Kraukšķītim zobi asi, viens divi, koks jau līdz pusē pārzāģēts. Te bebrēns atcerējās tēvu padomu, bez draugiem nepaliec. Kā viņš to varēja piemirst? Vai tad viens var pāri upei dambi ierīkot, vai viens var māju uzbūvēt? Un Kraukšķītis devās meklēt draugus un palīgus. Gāja, skatās ezis, pelis un vabolis azaidam ķer. Tā aizrāvies darbā, ka pienācē nemaz nemana. Tāds draugs man derētu, domā Kraukšķītis. Redz, cik viņš vērīgs, kā pērnās lapas uzmana, tikko iečaukstas, tikko pakustas tās caps un pele vai vabola cieta. Labdien, ezīt! Esmu nolēmis upes krastā uzbūvēt sev māju. Vai tu negribi būt ar mani draugos? Vai gribi palīdzēt būvēties? Sacīja Kraukšķītis. Kā labi ne, teica ezis, ejam. Un viņi abi atgriezās pie upes. Kas tad man būtu jādara? Vaicāja ezis. Skaties, ko daru es, un daru to pašu, atteica bebrēns, un ķērās pie iegraustās apses ar tādu sparu, ka mežā tālu atbalsojās skrapt, un tā, kamēr koks nogājušas tieši upē. Ezīts stāvēja un skatījās, tad pašūpoja galvu un teica, mīļais draugs, nevaru palīdzēt tev māju uzbūvēt, ālu zem celma ierīkot varu. Sausas lapas guļvietai sanest varu, bet koku zāģēt neprotu. Zobi nav tādām vajadzībām radīti. Žēl, teica bebrēns. Žēl, atteica ezītis, un viņi viens otram paspieda ķepu un atvadījās. Ezis aizgāja atpakaļ ķert savus vabolus un peles, Kraukšķītis sev jaunus palīgus meklēt. Gāja, skatās, kurmis alu rok, rūpīgi strādā. Tāds palīgs gan man derētu. Nolēma Kraukšķītis un pieklājīgi sveicina. Labdien, kurmīt! Vai gribi būt ar mani draugos un palīdzēt man mājokļu uzbūvēt? Kā lab ne, saka kurmis, un iet bebrēnam līdzi uz upi. Ko lai es daru, viņš jautā. Skaties, ko daru es, un tu dari tāpat, saka Kraukšķītis un ielec upē.
Tad viņš sāk ar pakaļkājām airēties, ar asti stūrēt, bet ar priekškājām nogāsto apsi virza uz dambim izraudzīto vietu. Pēc tam izkāpi krastā, izrauš ūdens lāses no acīm, izpurina kažoku un saka: "Nu, lūk tā, tagad ķersimies abi pie jauna baļķa, bet kurmis tikai galvu vien groza. Ālu būvēt māku, bet peldēt gan nemāku. Tev, draugs, vajadzēs sev citu palīgu meklēt." Pateica, atvadījās un aizgāja. Bet kraukšķīts no jauna devās palīgus meklēt. Necik tālu nepagāja, klausās. Brīkš, brākš, caur jaunaudzi lācis brien, ar stiprajām ķepām salda saknes izrok. Tam tik ir spēks, tāds palīgs man derētu. Tad līdz ziemai mājoklis droši vien būtu gatavs, prāto kraukšķītis un bīgi uzrunā lāci. Labdien, tēvots lāci! Vai tu varētu būt tik laipns un palīdzēt man uzbūvēt māju? Lācim tādu valot pa prātam, un viņš vēlīgi saka: "Kā labi nemazais, palīdzēšu." Un viņi abi iet uz upi. "Nu, ko lai es dāru?" jautā lācis. "Ko daru es, to dari arī tu," atbild bebrēns, ienirst ūdenī, uznes no upes dibena mālus un sāk ar tiem starp akmiņiem apses baļķi nostiprināt. Ar ķepiņām mālus attiecīgi noliek, ar asti pieblīvē, nogludina, nopaļo. Lācis skatās, skatās. "Nē, mazais, no manis tev palīgs neiznāks. Spēka man daudz, bet nirt neesmu iemācījies, un mana aste arī mālu blīvēšanai neder. Nav tik gari izaugusi." Lācis atvadījās un aizgāja, bet kraukšķītis sēd upes krastā un bēdājas. "Ko nu lai palīgā lūdzu, viens jau māju neuzbūvēšu. Te plunkš, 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 kāds peld pa upi." "Kas tur tā peld?" jautā kraukšķītis. "Es, bebrulēns skrapšķītis," skan atbilde. "Peldu jaunu dzīves vietu meklēt." "Tad paliec pie manis. Te ir vislabākā mājvieta pasaulē. Nekā netrūkst, vienīgi draugu man nav," iesaucās kraukšķītis. "Es būšu tavs draugs," uzticīgi teica skrapšķītis un izkāpa malā. Viņi paspied viens otram ķepu un ķērās pie darba. Strādāja čakli un draudzīgi, un līdz rudenim ir dambis, ir mājoklis, bija gatavs. Tas bija visskaistākais, visstiprākais dambis, vislabākais bebru mājoklis pasaulē. Vismaz viņiem abiem tā likās. Un tur viņi dzīvo vēl šo baltu dienu. Bet nu maziņais čuči ar labu nakti.